Sveiki, bērni! Mani sauc Mikus Krastiņš, un es esmu pasaku stāstnieks. Nu, lūk, atkal mēs tiekamies. Un man padomā, jums ir kāda brīnumjauka un skaista pasaka, ko es jums varētu nolasīt. Nu, tad esam gatavi pasakai. Aiziet! Tātad, pasaka par pelnrošķīti. Reiz dzīvoja brīnumdaiļa un piemīlīga meitene. Viņas tēvs kļuva par atraitni. Pēc gada aprecējās otru reizi, bet meitenei sākās sūra un grūta pazemojumiem pilna dzīve. Pamātei pašai bija divas meitas, un vairs neatlika nedz sirsnības, nedz maiguma pameitai. Viņa gādāja vienīgi par savām meitām. Pameitai bija jāpadara vissmagākie un netīrākie darbi. Kādu dienu pamāte nolēma atlaist kalponi, kas šajā mājā bija strādājusi ilgus gadus. Pasaukusi pameitu, viņa paziņoja. No šīs dienas tu pildīsi kalpones pienākumus. Kopš tā brīža meiteni sāka dēvēt par pelnrušķīti, jo padarījusi smagos mājas darbus, viņa ieritinājās pelnos pavārda vienā stūrī, un kur drīkstēja pārlaist nakti. Vienīgais pelnrušķītes draugs bija kaķis. Kad viņa aizsapņojās, tad mēdza to ilgi, ilgi glāstīt. Ak, cik pie mums šeit ir labi! Kad māsiņa nav mājās, var dzirdēt, kā kapelis grabinās, kā tikšķi pulkstenis. Neviens man nekliedz, neviens man netrenk, kā pelnrušķīti pasniedz, pelnrušķīti atnes, pelnrušķīti aizdis. Es tagad pati sev esmu saimniece. Jābeidz uzkopt istabas, kamīnā jāiemet ogles, jānospodrina trauki. Tā vakar māsiņa se lika. Vai, šausmas, šausmas, es jau dzirdu māsiņas soļus. Vēl daudzi darbi jāpaspēj pagūt, vēl daudzi darbi jāpaspēj pagūt, vēl daudzi darbi. Kaut arī abām pusmāsām bija gana daudz skaistu apģērbu un dārgu smaržu, tomēr pelnrušķīte pat novalkātajās drēbēs izskatījās daiļāka. Aiz skaudības pamātes naids augtin auga. Kādu dienu pamāte ar meitām saņēma uzaicinājumu piedalīties viesībās pilī. Princim par godu tika rīkota milzīga balle, un tajā gaidīja ierodamies visas karaļa valsts meitenes. Pamāte tūdaļ ar steigu sāka gādāt savām neveiklajām un neglītajām meitām dārgas un skaistas kleitas. Pelnrušķītei vajadzēja palīdzēt sukāt māsām matus un sapos tās svētkiem. Kad visi aizbrauca, meitene aiz bēdām apraudājās. Viņai bija palicis vienīgi kaķis. Es tā gribēju tikt uz balli. Nu, ko tu raudi, mans bērns? Vai, kas jūs tāda būtu? Es esmu burju feja. Es dzirdēju tavas nopūtas. Manas nopūtas? Jā, es dzirdēju, ka tu vēlējies nokļūt ballē. Jā, es ļoti vēlos nokļūt ballē. Nu, tad es tev palīdzēšu. Pārsteigtā meitene samulsa. Uz balli? Šajās skrandās mani taču nelaidīs iekšā. Feja pasmaidīja un teica, aizskrien uz dārzu un atnes man ķirbi, bet labi žigli. Tad viņa uzrunāja kaķi un tutulīt sagādā septiņas peles. Pelnrušķīte grasījās kaut ko iebilst, taču feja maigi izstūma viņu ārā. Paļaujies uz mani un atnes pašu lielāko ķirbi. Kaķim nevajadzēja divreiz teikt, viņš jau bija aizskrējis ķert peles. Pēc neilga laika kaķis pasniedz fejai bailēs drabošās gūsteknes. Kad pelnrušķīte atgriezās ar pūlē nazdam lielu dzeltenu ķirbi, feja patzēla burvju nūjiņu un tad žvikts. Ķirbis vienā mirklī pārvērtās par brīnišķīgu zelta karieti. Tagad nāca septiņu peļu kārta,
un tās kļuva par 6 lieliskiem baltiem zirgiem, bet grožus turēja grezni tēpies kučieris ar garu pātagu. Pārsteigta un izbrīnījusies, Pelnrušķīte paskatījās uz feju, taču brīnumnoņa jau atradās virs meitenes galvas. Un tagad pienākusi tava kārta. Steidzies tērpu šurpu nest, lai var daļo ballē vest. Tur, kur mēnis mantas glabā, ņemama ir rota labā. Steidzies kristālu kurpēs nest, lai var daļo ballē vest. Paldies, paldies, paldies! Tā ir tiešām, tiešām tik skaista kleita! Feja lika pacelt svārku melu un tās domātas tavām kājiņām. Viņas rokās mirdzēja spožas kristāla kurpītes, lielisks papildinājums Pelnrušķītes tērpam. Feja apmierināti uzlūkoja daļo meiteni un noglāstīja viņai vaigu un teica – Kad tu nonāksi ballē, princis ieraudzījis tavu skaistumu būs kā aburts. Ja viņš tevi uzlūks dejot, tad atceries, ka manas burvestības izbeigsies tieši pusnaktī. Kad pulkstens sāksies 12, tava karieta pārvērtīsies atpakaļ par ķirbi, zirgi par pelēm un tava kleita par skrandām. Jā, krustnāmiņ, es atcerēšos, paldies, es atcerēšos, lai veicas! Kad Pelnrušķīte ieradās karaļa pilī un iegāja lielajā zālē, kur notika balle, visi apklusa, abrīnodami smalko tērpu, meitenes skaistumu un iznesību. Kas tā varētu būt? Visi čukstēja. Arī pusmāsas ziņkārīgi skatījās, bet nespēja iedomāties, ka šī grezna tērptā dāma būtu viņa nožēlojamā Pelnrušķīte. Tikko viņu ieraudzījis, princis šķita gluži kā aburts. Viņš piegāja tai klāt un godevīgi palocījies, uzaicināja uz deju. Par lielu nepatiku pārējām meitenēm jaunieklis visu vakaru dejoja vienīgi ar Pelnrušķīti. Princis vairākkārt centās uzzināt, kas viņa ir, un lūdza, lai pasaka vismaz savu vārdu. Taču Pelnrušķīte turpinādam dejot aizvien atteica – Tas ir pilnīgi lieki, bet šī vakara mēs vairs neredzēsimies. Bet princis tikai purināja galvu. Ak, nē, mēs noteikti vēl redzēsimies. Pelnrušķīte bija tik laimīga, un laiks aizskrēja nemanot. Meitene aizmirsa fejas brīdinājumu. Piepeši viņa izdzirda sitam pulksteni. Bija jau pienākusi pusnakts, un tikai viņa atcerējās, ko feja bija piekodinājusi. Pelnrušķīte steidzīgi atvadījās no prinča, kas par varītēm gribēja viņu aizturēt un steidzās lejā pa kāpnēm. Ātrāk, ātrāk, kaut nu viņa vēl ātrāk paspētu izskriet no pils. Straujā skrējienā Pelnrušķīte pazaudēja vienu kurpīti. Attapies no pārsteiguma, princis mēģināja bēgli panākt, bet viņam tas neizdevās. Uz kāpnēm viņš atrada daļās meitenes kurpīti un tūdaļ pavēlēja saviem augsmeņiem. Ejiet un sameklējiet meiteni, kam der šī kurpīte. Man nebūs miera, ja es viņu neatradīšu. Un tā nākamajā dienā karaļa sūtņi, iedami no mājas uz māju, sāka meklēt meiteni. Taču kurpīte nederēja nevienai. Kad sūtņi nonāca līdz Pelnrušķītes mājai, viņi vispirms pielēkoja kurpīti meitenes pusmāsām. Tomēr abu kājas izrādījās pārāk lielas. Viens no augsmaņiem ievēroja Pelnrušķītes daļumu un vaicāja. Kāpēc tu to neuzlaiko? Man apjukusī meitene saminstinājās. Taču viņas kājiņa jau bija ieslīdējusi kurpītē un tā lieliski derēja. Pamāte sašutusi un pārsteigt iesaucās. Kā jums varēja ienākt prātā, ka šī skuķa ir tā meitene, ko meklējat? Šai mirklī parādījās feja un pamāja ar burvju nūjiņu. Meitenei mugurā atkal bija brīnišķīgais tērps,
Abas pusmāsas un visi augsmaņi tūlīt atpazina noslēpumaino iepriekšējā vakara viešņu. Princis bija pavēlējis, lai meiteni, kam der kristāla kurpīte, nekavējoties ved uz pili. Tā arī notika. Nu gan jums būs jāpasaka savs vārds, jo es lūdzu jūsu roku. Princis teica Pelnrušķītei, sagaidīdams viņu uz pils sliekšņa. Nevienam neredzama feja pasmaidīja. Tagad, Pelnrušķīte, tu būsi laimīga. Nu lūk, bērni, Pelnrušķītes pasaka ir izskanējusi. Lai jums saldi sapnīši un, tā teikt, sapņojiet par pasakām, sapņojiet par brīnumiem. Uz tikšanos, atā!